Tu atnāc uz tūsiņu, outfits izplānots, Gucci uzvilts, bet pie durvīm stāv meitene un saka: "Kurpes gan būs jānovel?" Un tu saproti, ka par zeķēm neesi padomājis. Nevis aplauziens, bet uzlauziens. Tu visu dari pareizi bez uztraukties. Banda, mums šitas ir kaut kā jāatrisina. Kā mēs atkodīsim šo riekstiņu? Vienkārši pamēģiniet jūs arī. Es jūtos tā kā skolā atkal. Vizuālajā mākslā skolotāji domāja, ka es esmu, nu, īpaši. Kā jums liekas, varēs nopaļīt? Pišķiņ kontūriņas. Kontūri. Nē, es ceru, ka neskatīsies neviens tūmā. Man toņi nesakrīt. Es nograsoju arī rokām pirkstu. Man sauc par Salvadoru, jo es varu sazīmēt lietas. Nu, ir baigi nesiens pie detaļām. Teikreklam caurums arī šitā patās varētu taistaisīt cieši. Tad ir jānāsā penāls. Es varam arī pēdiņam saskarties. Es labprāt pietrādu distanci. Man liekas, es esi tiešām labi sanācis. Es dodu šitam 5 no 5 uzlauzumiem. Uzlausts. Tu dari pareizi!